Sveicināti, cienījamie TVNet un RTV skatītāji. Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, esam nedēļas fokusā. Un šajā vakarā mums saruna ar veselības ministru Danielu Pavļūtu. Labvakar. Labvakar. Mums pirms vēlēšanām, pirms ziemas daudz jautājumu saistībā ar veselību, izmaksām veselībā, kas saistās ar energokrīzi. Ar to tad varbūt arī sāksim. Šobrīd tā aptuvenā ietekme uz veselības sistēmu no energokrīzes puses vai cilvēcīgi jautājot, vai slimnīca spēs apmaksāt savus elektrības un siltuma rēķinus? Nu, protams, ka energokrīze vai, teiksim, energoizmaksu kāpums un inflācija kopumā, jo tas jau inflācija jau skar ne tikai enerģētikas komponenti, ir aktuāli slimnīcām tieši tāpat kā mājasaimniecībai, tāpat kā skolai vai tāpat kā laukveikalam. Tieši tas pats. Mēs pavasara pusē aprēķinājām pirmā piegājienā šīs izmaksas gājums Finanšu ministrija. Toreiz atbilde bija, ka to risinās visām nozarēm kopumā. Ja, tātad ekonomikas ministrija gatavos kopumā valsts pārvaldē visām nozarēm tādu tā kā šo te kompensāciju plānu. Attiecīgi, neesmu droši, ka tas tā būs, bet katrā ziņā ir runāts koalīcijā par to, ka zinām atbalsta pasākumu arī komersantiem, tātad organizācijām, biznesiem arī varētu būt attiecībā uz elektroenerģiju. Iespējams, līdzīgi kā pagājušajā gadā, OIK komponentes, varbūt kompensēšana, varbūt kādu vēl citu pasākumu. Bet, protams, ka tas neatrisinās visas ārstniecības iestāžu un slimnīcas problēmas. Mēs iesam uz valdības ziņojumu. Mums nu jau ir slimnīcām jaunie līgumi noslēgti. Nākamās sezonas tarifi ir puslīdz skaidri, ja attiecīgi mēs spējam prognozēt šīs te izmaksu pieaugumu. Līdz ar ko mēs gan šajā gadā pie valdības vērsīsimies ar atbalstu lūgumu šim gadam, ja, lai nebeidoties slimnīcām vienkārši zaudējumi, ja, jo tas rezultāts citādi būs zaudējumi, kurus tā vai citādi tad būs jāabsorbē. Un attiecībā uz nākamo budžeta gadu mēs budžeta prioritātēs esam pieprasījuši aptuveni 24 miljonus eiro, manuprāt, ir nekļūdus tieši, lai nu, tā kā inflācijas un energoresursu sadārdzinājumu kompensēt. Ja, tas būs budžeta saruna jautājums. Ja drīkst pieķerties vārdam, ka neesat droši par to, ka būs tas centrālais atbalsts, kā tika teiks no Finanšu ministrijas, kur tur tā nedrošība valdībā vēl nav pārliecināta. Es burtiski pēdējās dienās man sasniedz ziņas, ka tomēr šādu kopīgu risinājumu tā tomēr nevirzīšot. Bet, nu, jebkurā gadījumā veselības ministrija būs gatava iesniegt informatīvo ziņojumu, es domāju, vēlākais septembra sākumā ar to, kas tad mums šogad vēl trūkst un, kā jau minēja, par nākamo gadu, to pieprasījumu mēs esam iesnieguši valsts budžeta sastādīšanas kontekstā vēl jūnijā. Tad par nākamo gadu budžeta diskusijās tas būs jāizstāv. Pieķersimies tagad Covid jautājumam. Kas mums ir nu, droši zināmais par Covid rudenī un kas ir tas nezināmais, kur ir skaidrs, ka būs vēl diskusijas gan valdībā, gan citos formos? Es saprotu vēlmi jautāt par to, kas ir droši zināms, bet kā mūsu divu, nu jau vairāk nekā divu pus gadu pieredze ar Covidu liecina, ka droši zināms ātri mainās. Diezgan droši mēs varam runāt par to, ko mēs šobrīd redzam. Šobrīd mēs redzam, ka šis te vasaras vilnis, kas nav nekas unikāls, arī iepriekšējā vasarā mums bija pieaugums vēlāk gan un mazāks. Šis vasaras pieaugums nav vēl rudens vilnis, ja, par kur cilvēki bažījās. Šobrīd to pieauguma, kas bija, kurš ir diezgan norimis, faktiski tas pieaugums tagad pēdējās divas nedēļas ir apstājies, un mēs sagaidām, un speciālisti sagaida, ka varētu būt ne tikai stabilizācija, bet iespējams pat apsīkums. Ja. Tas ir noticis citās Eiropas valstīs, Eiropas Savienības vidējais rādītājs, kas bija augstāks nekā Latvijas, Francijas, Vācijas, Itālijas, Portugāles, citu valstu lielie pieaugumi, šobrīd noplakuši, nu jau vairākas nedēļas viņi krīt. Ja? Līdz ar ko arī Latvijā, Baltijā, kas esam iepakaļ ar šo vilni, jo loģiski pie mums nu, cilvēki ceļo, viņi atved vēlāk, ja teiksim, tos jaunos omikrona apakšpaveidus, ja, kur izraisa šo vasaras pieaugumu, attiecīgi mēs sagaidām, ka tas varētu arī noplakt. Tātad tāds omikrons, tāds vīrus, kāds šobrīd ir, ja, mēs nesagaidām, ka tas varētu radīt rudenī kādus dramatiskus viļņus. Attiecīgi, šai ziņā mēs jūtamies, nu, ka situācija ir normalizējusies. Slimnīcās ir Covid slimnieki, ap 100 cilvēku ar pamatdiagnozi ir, bet cilvēki, kam ir smaga slimības gaita, ir burtiski pāris vai daži. Ja? Tā kā situācija slimnīcās faktiski ir normāla, ja? Panesama. Tur nav tādas neatrisināmas problēmas šobrīd.
Tas, ko mēs nevaram droši pateikt, ir, kas mums sagaida rudenī un ziemā. Ja? Neviens no mums nebūtu varējis paredzēt, teiksim, pirms gada, ka delta tā izvērtīsies vai ka omikrons būs tāds ja? un tam līdzīgi. Līdz ar ko šobrīd speciālisti visā pasaulē ar milzīgu uzmanību kontrolē, vēro, monitorē situāciju vai kaut kur, piemēram, tajās valstīs, kur šobrīd ir slapjā ziemas sezona, dienvidu puslodē, neparādās kaut kāds jauns bīstams variants. Pagaidām tāds nav konstatēts. Bet ja tāds parādīsies, skaidrs, ka tas Latviju sasniegs ar dažu nedēļu nobīdi, un tad var gadīties, ka mums ir jauns pandēmijas vilnis. Bet tā ir spekulācija. Tāda šobrīd neviens nekur neredz, līdz ar ko droši ticam, mēs neko nevaram pateikt. Bet tāpēc mēs strādām ar scenārijiem. Tāpēc mums ir valdībā saskaņots veselības ministrijas jau pavasarī izstrādāts plāns ar scenārijiem 0, 1, 2, 3, attiecīgi pieaugošā intensitātē ar pieaugušu vīrusu bīstamību, kur atkarībā no tā, kur scenārijs piepildīsies, tad attiecīgi mēs būsim gatavi realizēt gan veselības nozarē, gan citās nozarēs ar citu ministriju palīdzību dažādas pasākumus. Šobrīd nav nekāda pamata runāt par lockdowniem, par kaut kādām stingrām prasībām un tam līdzīgi. Tas, kas mums varētu būt rudenī pie esošā vīrusa, protams, ka atgriežoties telpās un ciešāk kontaktējoties un mitrums un tā tālāk, protams, ka atkal jārēķinās, ka slimības izplatība varētu pieaugt, iespējams, būs jāuzvelk maskas, ja? Bet citādi šobrīd mums nav pamata prognozēt kaut kādu dramatisku notikumu attīstību rudenī. Mēs dzīvojam tādā fragmentētā sabiedrībā, un arī no mūsu lasītājiem un skatītājiem TVN, tā tajā sadaļā, ko viņi mums uzdod jautājumus, komentē, tāds ļoti dažādas nometnes. Daļa arī saka, kas, kur mēs tur slimojam, vajadzētu jau tagad sākt maskas lietot, daļa saka, tas viss ir beidzies, nekāds kovids vairs nebūs. Nevienam nav liekts valkāt maskas. Jā. Es redzu veikalos, sabiedriskā transportā, cilvēks, kas viņas velk, es to apsveicu un lūdzu visus pārējos izturēties pret to ar pietātu un cieņu. Jautājums par to, nu, ja sabiedrība ir fragmentētība, kā jums valdībā ir kolēģi, kas arī uzskata, ka Covid ir noslēdzies un beidzies, var nesaukt vārdā, es domāju par to atmosfēru, kas valda ministru kabinetā, ka tā vēl joprojām ir sabiedriska prioritāte vai... Es domāju, šobrīd valdībā nav neviena politiķa šobrīd, kas uzskatītu, ka ir jāievieš tagad šai brīdī kādu nopietnu pasākumu. Vēl vairāk, es domāju, ja veselības ministri ar šādu priekšlikumu atnāktu, tam atbalstu vienkārši nebūtu. Ja? Es piekrītu, ka sabiedrībā viedokļi ļoti dažādi, tas tā ir bijis visus pēdējos 2,5 gadus. Ja mēs analizējam politiskos procesus, tad brīžiem ir bijis tā, ka nu, teiksim, valdībā ministru skaits, kas ir atbalstījis stingrus Covid pasākums, ir bijis mazākumā. Bet mēs esam ar divpalīgi tikuši galā, un kaut arī novēloti, piemēram, attiecībā uz deltu. Es vēlreiz atgādinu, ka veselības ministrija jau vasaras beigās brīdināja, ka jāievieš pasākumi. Diemžēl tas tik brīdis tik nokavēts, un tad, kad pasākumi tika ieviesti, bija par vēlu. Mēs piedzīvojam milzīgu mirstības vilni un milzīgu pārslodzi slimnīcās. Delta pagājušā gada rudenī. Ja. Tā kā es ļoti ceru, ka šāds scenārijs šajā rudenī neatkārtosies. Pirmkārt, tāpēc, ka vienkārši nebūs tik nāvējuši vīrusu paveic cirkulācijā. Ļoti ceru, ja. Šobrīd pazīmi nav, ka kaut kas tāds varētu notikt. Un otrkārt, ka mūsu politiskā sistēma būtu kaut ko mācījusies. Neatkarīgi no tā, ka rudenī ir vēlēšanas. Par politiskā sistēmas mācīšanos uzmanības fokusiem un tomlīdzīgām lietām. Veselības joma bija nu, faktiski vienus divus ar pus gadus centrā it visam arī. Kadros mēs redzējām premjeras un veselības centrā. Jā. Uzmanības centrā. Vai tagad nokrītoties tai uzmanībai uz veselības jomu, arī citi ar veselību saistītie jautājumi valdības skatījumā nav kļuvuši, nezinu, sekundāri vai treškārtīgi, proti, vai jūsu kā ministra sajūta nav, kā izejot no tā centrālā uzmanības loka, arī citi veselības jautājumi nav vairs prioritāte valdības vadītāja skatījumā? Nu, visi parādīs budžeta procesus. Jā, tas reālais mērs ir tas, kā mums veicas budžeta sastādīšanā. Jā. Jo skaidrs, ka veselības aprūpē finansējumu palielināt vajadzēs arī turpmāk. Nozara ir badināta gadu desmitiem. Mēs esam bijuši pēdējās vietās starp Eiropas Savienības valstīm un attīstītajām valstīm budžeta apjomā veselībai daudzus gadus.
Un neraugoties uz to, ka pēdējos 4 gados mums ir izdevies palielināt veselības aprūpes budžetu no miljarda līdz miljardam gandrīz 600, tātad vairāk nekā uz pusi, ja, dažu gadu laikā, ļoti būtiski palielināt mediķu atalgojumu. Un mums ir apņemšanās to darīt arī turpmāk. Neraugoties uz to, arī citas valsts palielina veselības aprūpes budžetu. Veselības aprūpe kļūst dārgāk un tā tālāk. Ja iepriekšējos vairākus gadus veselības aprūpe ir bijusi absolūta budžeta prioritāte numur viens valdībai, es domāju, visiem ir skaidrs, man arī ir skaidrs, un es ceru, ka mediķiem ir skaidrs, ka šajā gadā tas tā nebūs. Šajā gadā prioritāte ir pirmkārt valsts drošība, iekšējo un ārējā, to nosaka karš Ukrainā, tepat mums blakus. Mēs to skaidri jūtam, mēs pie tā strādājam, mēs zinām, ja tad ir apņemšanās vairāk finansēt valsts aizsardzību, 2,5%, un ir skaidri nepieciešami ieguldījumi iekšējā drošībā, ja tad policija, drošības dienestu un tā tālāk. Protams, arī sabiedrības saliedētība, ja es negribu runāt tikai par spēka dienestiem. Un otra prioritāte skaidrs ir enerģētikas un inflācijas jautājumi, tātad dzīves, dārdzības problēmas, kuras sabiedrības skatījumā šobrīd ir pašas svarīgākās. Valdība ar to strādā, tāpēc mums otrdien valdības sēdē tika apstiprināti tādi atbalsta pasākumi, faktiski 500 miljardu eiro apmērā salīdzinājumam. Tas ir salīdzināms skaitlis ar to, cik pagājušajā gadā papildus pamatbudžetam tika piešķirts veselības aprūpē cīņai ar pandēmiju. Pagājušajā gadā veselības aprūpē tika papildus piešķirt 555 miljonu eiro, lai cīnītos ar pandēmiju. Testēšana, vakcinācija, ārstēšana. Piemaksas mediķiem pie algām, viss, kas nu bija. Bet nu skaidrs, ka šogad veselības aprūpes nebūs prioritāte numur viens. Lielais izaicinājums man un maniem pēctečiem amatā daudzus turpmākos gadus būs panākt, lai veselības aprūpe tomēr paliek starp top prioritātēm valsts budžetā, jo skaidrs, ka finansējuma palielināšana turpmākajos gados būs absolūti neatsakāma vajadzība. Jautājums par lielajām iecerēm, kas ir aizsardzībā, valsts aizsardzības dienests, ļoti plaša mēroga rīcība politikas realitāte. Kā tas iesrok rokā ar veselības sistēmu, proti, vai tur varēs iziet alternatīvo dienestu, vai veselības sistēma spēs, nu, teiksim tā, nodrošināt medicīnisko pārbaudu kaut vai elementāri visiem tiem, kas būs iesaucamie, tad kādas tur šobrīd ir tās ieceras un kā iet sazobē ar aizsardzības industriju? Nu, protams, ka šis piedāvājums, ar kuru nāca klajā mūsu aizsardzības ministrs Artis Pabriks no mūsu mans politiskās apvienības attīstībai par, ir plašs, kā jūs teicāt, un vienlaikus konceptuāls šobrīd. Praktiskās detaļas ir izstrādes stadijā, un par tām mums valdībā ir vēl priekšā lemšana. Tas, kas ir šobrīd skaidrs, to arī, nu, kā teikt, prezentējot šo priekšlikumu, aizsardzības ministrs arī skaidri iezīmē, ka tas paredz to, ka pastāv alternatīvas dienesta īstenošanas formas sociālajā jomā, veselības aprūpes jomā, varbūt citās. Mēs esam uzsākuši dialogu par to, kāds varētu izpausties. Manā izpratnē, nu, pirmkārt jau tas jūs pamatjautājums par veselības aprūpes un valsts aizsardzības, teiksim, tādu sinerģiju vai miedarbību. Nu, nepārprotam, ka vesela sabiedrība ir daļa no valsts drošības. Nepārprotam. Ja, tad veselīga sabiedrība, veselīga demogrāfija, ja, teiksim, veselīgi nodzīvoti mūža gadi, veselīgi, spēcīgi jaunie saucamie, ja, tad cits starpā ir veselīgas sabiedrības stūrakmeņi. Viena lieta no lietām, ko mēs redzam Krievijas sakarā šobrīd, kad Krievija karo Ukrainā, ir, ka Krievija sastopas ar grūtībām noformēt savus bruņotos spēkus cits starpā ļoti sliktas veselības situācijas un sliktas demogrāfiskās situācijas dēļ. Tagad manā izpratnē šī mīļiedarbība valsts aizsardzības dienesta sakarā starp veselības un aizsardzības sistēmām, tai būtu pirmām kārtām jābalstās uz to, ko vajag aizsardzībai, un otrām kārtām uz to, ko vajag veselībai. Ja, tātad, tas, kā tas saskarās, ir, es iedošu vairākus piemērus. Nu, pirmkārt, mums ļoti trūkst gan mediķu vispār, bet arī mediķu, kam ir militārās medicīnas prasmes. Mums trūkst cilvēku sabiedrībā, kuriem ir pirmās palīdzības sniegšanas prasmes. Šīs ir lietas, kuras iespējams apmācību moduļa ietvarā risināt valsts aizsardzības dienestu šajā te alternatīvajā praksē, ja tā, tad piemēram cilvēks, kurš nevēlas vai izvēlas, teiksim, dienēt šo īstenot šo valsts aizsardzības dienestu veselības aprūpē, tiktu apmācīts, saņemtu attiecīgu apmācību, lai varētu būt, pieņemsim, sanitārs,
kara laukā, ja? Nu, es lietoju varbūt nemoderns apzīmējums, bet tā, lai būtu skaidrs, jo ir cilvēki, kas ir medicīniska apmācība, kas dodas kara laukā palīdzēt, ir cilvēki, kas izved, ir nepieciešams transports, un tad ir vajadzīgi mediķi, kuri savukārt prot sniegt militārās medicīnas specifisku palīdzību jau slimnīcās. Ja? Tā kā šeit te ir posmi, kuros mums trūkst cilvēku, mums trūkst prasmju, un Valsts aizsardzības dienests varētu to pa daļai risināt. Tāpat arī veselības aprūpē trūkst daudz kā. Mums trūkst to pašu, nu, teiksim, palīgu. Mums trūkst, nu, sanitāru tā saucamo tautā māsu palīgu. Mums trūkst daudz un dažādu cilvēku arī, pieņemsim, ģimenes ārstu praksēs, ja, kas varētu nodrošināt gan administratīvu atbalstu, gan citas lietas, veikt vienkāršas manipulācijas un tam līdzīgi. Tā kā šeit es redzu tiešām plašas iespējas nostiprināt gan valsts bruņotos spēkus, gan nostiprināt arī veselības aprūpi. Arī šeit dažas dienas pēc Valsts aizsardzības dienesta koncepta prezentēšanas Pabrika kungs bija mūsu studijā, un runājot, nu, piesaucot šos te piemērus, viņš teica, nu jā, piemēram, sociālais darbinieks varētu arī iziet šo te dienestu esot sociālais darbinieks. Tad idejiski tā, ka iespējams jaunie ārsti, kas studē viņu tas prakses laiks, kopā rezidentūras laiks, kopā ar prasmēm militārajā medicīnā, tad varētu ieskaitīties kā alternatīvais dienas. Tad... Tas viss ir diskutējams un apspriežams. Es domāju, ka būs atšķirīgas situācijas nosacīti, kad runa ir par cilvēkiem, kas neiegūst ārsta kvalifikāciju. Mm-hmm. Tas būs viens stāsts, ja tie ir tādi dažādi, nu, teiksim, pirmā palīdzība, ja, teiksim, sanitāra darbs un tamlīdzīgi. Un tad cilvēki, kam savukārt ir ārsta kvalifikācija, tas ir pavisam cita saruna. Ja tur tātad tie ir augsta līmeņa speciālisti, tur tad būs runa par specializācijām, par kaut kādu stažēšanos, ja. Vai un kā to ieskaitīt Valsts aizsardzības dienestā, to mēs apspriedīsim ar aizsardzības ministriju. Katrā ziņā vēl pirms šī piedāvājuma par Valsts aizsardzības dienesta veidošanu, mums ar aizsardzības ministriju bija liela kopīga lieta risināma, kā, teiksim, militāra apdraudējuma gadījumā, reāli militāra konflikta gadījumā, kā sakoordinēt cilvēku resursus, kuri ir veselības aprūpē un kas ir aizsardzības jomā, bruņotajos spēkos, jo skaidrs, ka, nu, šobrīd, teiksim, bruņotiem spēkiem jau savu medpersonālu nav daudz, ir, bet nav daudz, līdz ar ko šādu militāru konfliktu gadījumā bruņotie spēki rēķinātos ar daļu no mūsu cilvēku resursu. Ja? Un šis ir jautājums, kas prasa diezgan rūpīgi izstrādāt. Bet tas, nu, tā kopā sanākšana domāšana par šīm lietām vēl ir procesā, vai ne? Tur nav, nu, viņi ir, kā lai saka, viņi bija sākusies, jo īpaši, mēs šo sākām vēl pirms, jā. Pirms kara Ukrainā, ja, kā lai saka, tā situācijas maiņa mūsu reģionā jau bija nojaušama kādu laiku. Tā, ja, protams, aktivizējās pēc, un tagad Valsts aizsardzība dienesta koncepcija tās izstrāde, protams, ka pievieno papildus elementus šim kopdarbam. Bet, nu, teiksim, tā aina kļūst pilnīgāk. Ja? Tagad viņām vienkārši vairs nav tādu robu. Mums vienkārši ir jāizstrādā pilnīgs, komplekss sadarbības plāns, kādā veidā aizsardzības sektors un veselības aizsardzības joma savā starpā sadarbojas un nodrošina trūkstošās prasmes, nu, ierobežot cilvēku resursu apstākļos. Par to arī turpinam, par ierobežot cilvēku resursu ārstniecības personas. Mēs aizvien vairāk arī mums raksta skatītāji un lasītāji par to, kā sastopās ar situācijām, kā ārsts aiziet atvaļinājumā, un tāpēc faktiski šis pakalpojums konkrētajā rajonā vairs nav pieejams, piemēram, arī slimnīcās tai skaitā un jāgaida ilgāku laiku. Kāda šobrīd ir, nu, tas ekrānšāviņš uzņēmums situācijai Latvijā, kur ir viskarstākie punkti personāla trūkuma jautājumā? Šādi punkti ir vairāki. Ja mēs raugamies, teiksim, uz, nu, slimnīcām, tad ir izteikts dažādu speciālistu grupu trūkums. Trūkst gan anesteziologu, ja trūkst reanimatologu, trūkst arī ārstu, internistu, ķirurgu, dzemdību palīdzības speciālistu. Daudz kas trūkst. Tā pašā laikā tas, ko iespējams, tas, par ko jūs runājat, ko visvairāk izjūt cilvēki ikdienā, tas būs cits, tas būs ambulatorais līmenis. Ja? Tad cilvēki dodas pie ārsta speciālista, nevis uz stacionāru, bet, nu, tur uz kādu klīniku vai uz ģimenes ārsta praksi vai kā citādi. Un es domāju, ka cilvēcīgi, ja mēs visi saprotam, ka vasara ir periods, kad cilvēki dodas atvaļinājumos un ar zināmām nērtībām jārēķinās. Tas, kas šajā mūsu situācijā ir drusku līdzīgi PMLP,
Ja, tad pilsonības migrācijas lietu pārvaldē, kuras virzienā pēdējā laikā ir daudz neapmierinātības. Mums ir līdzīgi, kā tur, ja, ir būtiski pieaudzis pieprasījums. Ja, tad vasaras sezona, kur dabiski ārstu pieejamība mazinās, ir sakritis ar to, ka pēc Covid periodā cilvēki daudz aktīvāk izmanto dažādas ārstniecības pakalpojumus nekā iepriekš. Aktīvāk izmeklējums veids, ja, un tā tālāk. Mēs to jūtam gan budžeta izlietojumā, gan, teiksim, šajos te rindu garumos. Es priecājos, ka cilvēki aktīvi izmanto šos pakalpojumus un rūpēs par savu veselību. Nu, objektīvi mums rodas grūtības. Tās iespējams ir pa daļai pārējošas, bet, protams, ka tas rāda arī plašāku ainu. Pirmkārt, neraugoties uz to, ka mēs esam pēdējos 4 gados gandrīz dubultojuši ārstu algas. Protams, ka tas pats pa sevi nav radījis jaunu speciālistu, teiksim, birumu. Tas ir mazinājis viņu aizplūšanu uz citām valstīm, ja? Tas iespējams ir mazinājis kaut kādā mērā to ārstu, kas strādā publiskajā medicīnā, ja? Strādāšanu vēl intensīvāk privātajā sektorā par naudu, ja? Tad pacientam par naudu, ja? Par sniedzot maksas pakalpojumu. Bet mēs noteikti esam stabilizējuši šo situāciju, bet tas vēl neatrisina to, ka ārstu kopumā trūkst. Jo vēl vairāk mums trūkst māsu. Ja? Ar medmāsām mums tā situācija, ko droši vien cilvēki būs dzirdējuši, ka mums ir daudz vairāk cilvēku, kas ir apguvuši māsas profesiju, bet nestrādā profesijā. Ja, tas ir lielā mērā atalgojuma jautājums, ilgstoši bijis, un šī situācija uzlabojas, bet ne tik ātri, lai šīs rindas mazinātos. Ja. Lūk, nu, ko mēs varam darīt? Nu, mēs jau esam šajā gadā ne tikai augstu turpinājuši palielināt mediķiem, bet arī mums ir izdevies būtiski palielināt finansējumu studenju vietām, rezidentiem, topošiem ārstiem, speciālistiem, lai pēc dažiem gadiem jauno ārstu speciālistu skaits būtu lielāks tieši šajās deficītajās profesijās, gan runājot par gastroenterologiem, ja, tātad bēdara ārstiem, gan runājot par anesteziologiem. Ģimenes ārstiem. Arī šajā jomā mums, diemžēl, briest lielas nepatikšanas, jo aptuveni trešdaļa ģimenes ārstu ir pensijas vecumā. Mēs paredzam, ka aptuvākajos gados vismaz 160 ģimenes ārsta, tas ir vairāk nekā 10% no profesijas, ja, varētu atstāt, ja, darbu, līdz ar ko mums būs akūti kopā ar pašvaldībām jārisina jauna ģimenes ārsta ienākšana visās Latvijas pašvaldībās, lai pārņemtu prakses. Ja. Mums ir gatavi dažādi stimuli un risinājumi, bet tur arī pašvaldībām jāiesaistās, ir gan mājokļi, ar telpu piedāvājumiem, ja, un tā ir problēma, kur mums kopīgi būs jārisina. Nu, tad acīm redzot, mums būs arī jautājumi, ko diskutēt šajā jomā, ka tiksimies nākamreiz pēc kāda laika nedēļas fokusā. Paldies par sarunu šovakar, sakām Danielam Pabļutam, veselības ministram, un paldies arī jums, cienījumie skatītāji, ka bijāt kopā ar mums. Tiekamies jau nākamajā pārraidē. Visu labu!